pierādījumu tam, ka terorakts bijis konkrētā grupējuma rokudarbs, nav. Taču, vērtējot uzbrukuma metodes un iepriekš izteiktos draudus, vairums drošības ekspertus liecas šai versijai ticēt. Tiesa nevar izslēgt arī citus scenārijus, norāda Latvijas ārpolitikas institūta pētnieks Toms Rātfelders, kurš studē doktorantūrā ASV Delavēras universitātē. Viņi īstenībā neko nezaudē, ja viņi uzņemoja šo atbildību. No vienas puses, pat ja ISIS to it kā nebūtu darījis, pat ja tur būtu kaut kāda cita scenārija, ISISam ir izdevīgi pateikt, ka viņi vēl vien kaut ko var izdarīt par spīti milzīgiem zaudējumiem, kas viņiem ir bijuši pēdējā desmitgadē. Un ja tas ir grupējuma Islāma valsts roku darbs, tad konkrēti Afganistānā bāzētā grupējuma Adzara jeb Islāma valsts Horasāna. Tā pirmsākumi meklējami 2014. Gadā, kad daudzi ar Talibu vadību neapmierinātie kaujinieki atšķēlās no Talibu grupējumiem Pakistānā un Afganistānā. ISIS bija tas lielais uzplaukums 2014. 2015. Gads, ka viņi kontrolēja milzīgu Irākas teritoriju, milzīgu Sīrijas teritoriju, tad amerikāņi veica tādu gan gaisa triecienu operācijas, gan bruņoja grupējums uz zemes tai draudzīgu, lai ISIS sagrautu. Tas rezultējās ar to, ka ISIS teritorijas tika ievērojami samazinātas un grupa bija spiesta pāriet savu veidu kā pagrīdē. Un viena no šīm pagrīdes šūniņām ir tas saucamais, kas Afganistānā, ko mēs runājam šodien, tas saucamais ISIS kā jeb ISIS Horasānas provincē. Jau 2016. Gadā ASV pasludināja šo Horasānas atzaru par teroristisku grupējumu un uzsāka pret to cīnīties, bet lielāku starptautisko uzmanību tas ieguva 2021. Gadā pēc pašnāvnieka uzbrukuma sarīkošanas Kabulas lidostā, kur gāja bojā arī ASV karavīri. Pēc tam talibi uzsāka ar vienas sīvākas cīņas ar grupējumu, kā rezultātā tā uzbrukumi teju izsīka. Teroraktu Krievijai grupējums pamatoja ar vēlmi apkaunot Afganistānas talibu valdību, diskreditējot tās cīņu ar terorismu, kā arī atturēt Krieviju un Ķīnu no iejaukšanās Afganistānā. Vienlaikus grupējums redz Krieviju kā daļu no plašākas kristiešu koalīcijas, kas cenšas apspiest islāmu. Pirms diviem gadiem grupējums uzņēmās atbildību arī par Krievijas vēstniecības bombardēšanu Kabulā. Krievija pati par sevi tagad ir diezgan jau starptautiskajā starmešu gaismā kara Ukrainā dēļ. Līdz to Krievijai pašai par sevi jau tiek pievērsta pastiprināta uzmanība. Un tad teroristi var tad rēķināties, ka izdarot uzbrukumu Krievijai, tad uzreiz tiks pamanīts daudz vairāk. Un ceturtkārt arī tur ir, protams, ideoloģiskie iemesli. Ja teiksim, ir valsts, kurai mēs varam viegli pārmest, ka tā izturās tā diskriminējoši pret musulmaņiem, un kā mēs zinām Krievijā, tad īpaši tā izturēšanās pret musulmaņiem varbūt nav tā kā tajā labākajā līmenī, tad uzreiz tas arī ir tāds labs iegans kaut ko darīt. Grupējuma Islāma valsts starptautisko kaujinieku rindās ir ne tikai Eiropas valstu pārstāvji, bet daudzi arī no Centrālāzijas un Kaukāza, kas ilgstoši darījusi Krieviju bažīgu. Krievijai īstenībā ir savu veidu tiešām tāda bagāta vēsture cīnoties pret teroristu, jo ne tikai Čečenijā viņiem ar terorismu bijis problēmas, bet arī pat blakus Ingušetijā un Dagestānā ir bijušas lielas terorismu problēmas, un tāpēc Krievija ar to ir mēģinājuši tik galā. Un ja mēs pastāmies uz Sīriju, teiksim, Krievijas iesaistas Sīrijā, tad cilvēki saka, ka īstenībā viens no iemesliem, kāpēc Krievija veikusi intervenciju šajā valstī, ir arī tāpēc, lai nepieļautu, ka nestabilitāte no Sīrijas potenciāli aizplūst uz Kaukāzu, kas Krievijai radītu lielas problēmas. Tā kā Krievija šajā stāstā ir bijusi iesaistīta. Daudziem neatbildēts palicis jautājums, kāpēc Kremlis nereaģēja uz ASV brīdinājumu par šī uzbrukuma sarīkošanu. Turklāt brīdinājumu, kas bija gana detalizēts un nāca laikus jau pirms divām nedēļām.
amerikāņi kā piedevuši Krievijam nu, savu veidu izlūkošanas datus ar mēķi, nu, ka Krievija varētu novērst uzbrukumu. Bet kaut kāda iemesla dēļ tas netika darīts. Un tad ir jautājums, vai gadījumā šajā ziņā Putins neizmantoja šo teroristu kātri saviem politiskiem nolūkiem, ko mēs arī nevaram izslēgt. Jo ja mēs atceramies, teiksim, viņam ieteikšējo pieredzi, nu, tā kā viņš nāca amatā 90. Gadu beigās, 2000. Gadu sākumā, tad šis Maskavas terorakts un tam sekojošais otrais Čečenijas karš bija tas, kas ļauj viņiem ievērojami konsolidēt nu, savās rokās visu Krievijas politisko sistēmu. Runājot par to, kā šis stāsts attīstīsies un ko varam sagaidīt no Krievijas reakcijas, eksperts uzskata, ka galvenais uzsvars tiks likts uz vainīgo sodīšanu un Putina autoritārās reputācijas saglabāšanu, jo militāri Krievija šobrīd ir izsmelta karojot Ukrainā.